Re, viss ēters ir te! Ekonomikas ministra Ilze Indriksone pagājušajā nedēļā paziņoja, ka energopārvades uzņēmumiem augstsprieguma tīkls un sadales tīkls būs jāpārskata iesniegtie tarifu projekti, uzsverot, ka pat labāk izstrādātie projekti ir balstīti, nu, tā teikt, miera laika metodikā, un tāpēc tie ir jāpārstrādā pēc citiem principiem. Tikmēr dabasgāzes sadales sistēmas operators GASO iesniedz sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai jauns dabasgāzes sadales pakalpojumu tarifs, kas paredz palielinājumu gan tarifu mainīgajai daļai, gan arī fiksētajai daļai. Par visu plašāk ekonomikas ministri Ilze Indriksone izveicāsim arī plašāk. Labrīt. Labrīt. Runājot par augstsprieguma tīklus un sadales tīklus iesniegtajiem tarifu projektiem, nu skaidrs, ka ieraugot šādu palielinājumu iedzīvotājus tiešām saķer galvu un tādu bezspēcības izjūtu iespējams ir, ja reiz sakāt, ka šie tarifu projekti ir jāpārskata, ko šobrīd modelē Eiropa, es atvainojos, ekonomikas ministrija, ko tad abi uzņēmumi pārskatīs un iesniegs jaunajos tarifos? Tieši šodien mums ir ieplānota tikšanās pēcpusdiena, kur mēs redzēsim, kā ir izdevies pārvērtēt, un noteikti viņi ir ņēmuši vērā gan termiņa pagarinājumu, tas nozīmē attiecināmo periodu, uz kuru tarifu nosaka, kas būtiski var ietekmēt šo te tarifu apmēru, jo tas samazina gan plānoto elektroenerģijas cenu, kas ir zaudējumi elektroenerģijas, gan arī, protams, visu izmaksu, kā saka, stabilitāti, jo nu, tādos svarstīgos laikos, kā šobrīd īstermiņā kaut ko plānot, tas noteikti būs daudz, kā saka, ar lielāku ietekmi nekā ilgtermiņā. Kas tad bija tie jūsu ieteikumi, tad, kad jūs teicāt, lūdzu, pārvērtējiet šos tarifu projektus? Ieteikumi bija vairāk. Viens bija attiecināt nevis uz 2 gadiem, bet, piemēram, uz 5 gadiem tarifu periodu, kas daudz stabilāk un vieglāk būtu vērtējams. Noteikti pārvērtēt cenu, par kādu ir aprēķināt elektroenerģijas zaudējumu kompensēšanu, jo, protams, tīklo zūd elektroenerģija, tas ir neizbēgami, bet kādu cenu mēs ierēķinām, tas ir svarīgi. Vai 400 vai 300 vai 200. Viņi bija ierēķinājuši tā brīža, varētu teikt, biržas prognozēto cenu tuvāko 2 gadu vidējo rādītāju. Nu, un tajā brīdī, kad iesniedz augstsprieguma tīkls, tas bija vēl lielāks rādītājs, sadales tīklam jau zemāks, bet skatoties 5 gadu periodā, zinot, ka visi kāpinās jaudas un ražos vairāk elektroenerģiju, mēs visi paļaujamies, ka tā cena būs zemāka. Ir vēl otra versija, ka šo cenu vispār var noteikt zemāku, un tad tur ir tāds regulatīvā konta princips, nu, kur faktiski sakrājās visi zaudējumi, ko nevar ietekmēt pats pārvades operators. Un tad viņu sīsākā termiņā drīkst tarifam pielikt nost vai tieši otrādi mīnusot atkal nost, ja tie, kā saka, nāk vairāk naudas nekā bija plānots, nu, vai ietaupās pret tarifu. Tā kā arī šāds mehānisms ir iespējams, nav obligāti viss jāieliek uzreiz tarifā. Tas viss, nu, teiksim, tādam cilvēkam no malas, kas nav tajā visā iekšā, izklausās viss noteļ sarežģīti, bet vienkāršos vārdos runājot. Vai šobrīd, ar cik lielu pārliecību jūs varat teikt, ka nākamgad tie rēķini, ko mēs saņemsim par elektrību, nebūs vairāk kārt lielāki? Un cik lielāki tad tie varētu būt? Jo skaidrs, ka pēc pieaugums būs. Noteikti vairāk kārt lielāki pret to brīdi, kas ir šobrīd nebūs. Nu, izņemot, protams, tā daļa, ko šobrīd valsts atbalsta un kompensē. Bet katrā ziņā tā nebūs tik liela, kā bija iecerēts, jo šī elektroenerģijas cena tiešām bija nu, faktiski reiz divi uzrēķināt pret to, kā mēs ceram samazināt elektroenerģijas izmaksas. Nu, cenu. Un otrs jautājums ir tas, ka arī pašiem uzņēmiem, jāsaka, šoreiz sadales tīkli ir iepriekš labi strādājuši un samazinājuši savus izmaksas. Gan darbspēka apjoms ir samazināts, gan citi izdevumi. Bet augstsprieguma tīkls arī ir ļoti liels izdevums paredzējis atalgojumu kāpumā. Mēs nesakām, ka nevajag kāpināt atalgojumu darbiniekiem, bet noteikti ar arodbiedrību ir jārunā, un koplīgums, kas ir no 90. Gadiem, noteikti arī nav šim brīdim tik vienkārši piemērojams, jo Visu inflāciju ielikt uzreiz kāpuma algās, kas ir koplīgumā. Koplīgums nu, tādā ziņā ir tāda, kā saka, ļoti svarīga lieta, bet var vienoties noteikti cerunās savādāk. Tur bija vairāk kā 40-46 vai cik procenti bija plānots pieaugums atalgojuma sadaļā tieši darbspēka. Vēl viens būtiskais aspekts. Šogad patiešām ļoti daudz cilvēki ir uzlikuši saules paneļus saviem privātajiem mājokļiem, cerot tādajādi samazināt rēķinus, kas arī vēl pat vasarā jūs, citi valdības pārstāvji, teica, dariet tā, tas ir tas veids, kā tad nemaksāt tik daudz. Un tieši arī viņiem ir ļoti liels satraukums par to, nu, kā tad būs? Sanāk, uzliku, gribēju, lai ir izdevīgāk? Teica, lai uzliek, lai ir izdevīgi, bet, nu, sanāk, šobrīd šādi. Nē, nu,
Jā, tur sarēķini nav tā, ka ir neizdevīgi, bet mēs esam sapratuši, ka ir, varētu teikt, neveiksmīgs risinājums cilvēkiem, lai viņi neliktu vairāku paneļus jaudu lielāku, neražot elektronēģi vairāk, nekā viņiem ir nepieciešams. Tur bija uzlikts tāds ierobežojums, ka attiecīgi šī brīža patēriņam atbilstošai jaudai pusi no jaudas drīkst uzlikt saules paneļi, kas ražo elektrību. Un ar to pēc aprēķina vidēji mājsaimniecībā bija jāpietiek savam pašpatēriņam. Bet cilvēki mums vienmēr ir tādi, kas grib izdarīt maksimāli. Viena daļa no iedzīvotājiem izvēlējās uzlikt lielāku jaudu paneļiem, palielinot šo te jaudu arī līdz ar to ievadu strāvus, kā saka, apjomam, kas tagad ir tā dārgā daļa, par ko visi uztraucas, jo biecer pie savas privātmājas, kas, piemēram, varbūt ir piepilsētā vai laukos, pievienot kā patēriņa objektu arī pilsētas dzīvokli, kas pēc kopienu regulējuma būs jau tuvākajā laikā arī iespējams. Bet līdz ar to tā jauda ir palielināta. Un šis jaudas pieslēgums, protams, ir lielāks nekā būtu, ja nebūtu palielināts. Bet mēs esam vienojušies un gatavosim grozījumus normatīvajā regulējumā, ka šī te jauda tur, kur viņa tehniski nav obligāti vajadzīga, būs atļauts viņu samazināt. Protams, cilvēkiem jāvērtē, vai tas ir vai nav, bet sadales tīkli noteikti šo te tehnisko pusi atrisinās, jo mēs esam konstatējuši, ka lielākajai daļai nav vajadzīgi tur tie 20, 25 vai 32 megavati tā jauda, tie vati, tie pieslēgumi vai kā viņa ampēri, laikam ampēri tie ir, bet ir vajadzīgi atbilstoši mazāk un ka viņi varēs kāpt atpakaļ tajā jaudas lielā. Jo šis jaudas nosacījums bija, lai cilvēki reālam patēriņam uzliktu. Bet ir cilvēki, kas uzliek vairāk, bet šobrīd mēs aicinām pašpatēriņam likt, nevis pelnīšanai. Runājot vēl par tādiem ilgtermiņa risinājumiem abu uzņēmumu sakarā, viens scenārijs iespējams. Kā jūs skatāties uz to sadales tīklu un augstspējīguma tīklu apvienošanu vienā uzņēmumā? Tāds ir iespējams? Šobrīd ir regulējums tāds, ka nedrīkst būt pārvades operators kopā ar elektroenerģijas ražotāju. Un tas arī bija tas nosacījums gan Eiropas likumdošanā, gan mūsu elektroenerģijas tirgus likumā ir šie ierobežojumi, lai nebūtu vienās rokās ražošana un pārvada. Un tieši tāpēc ir tā, ka Latvenergo koncerns neļauj apvienot. Neļauj Latvenergo apvienot ar augstspriegumu tīkliem. Un tad tas koncerns bet, tāpēc ja sadalas tīklu atdala no Latvenergo, kā teiksim, izteicies ir ministrs prezidents arī intervijā mums šonedēļ, ka atdalītu šo sadalas tīklu no Latvenergo. Jā, teorētiski tas ir iespējams, to var vērtēt, bet noteikti rūpīgi būtu jāvērtē, vai tas dos kaut kādu ieguvumu. Jo, ja mēs sadales tīklu atdalam no Latvenergo pievienojam augstspriegumu tīklam, vai tas dos ieguvumu, jo tas tāpat būs divi uzņēmumi, būs tāpat, tādā ziņā, izmaksu ziņā. Kā jūs teiktu, dotu ieguvumu? Es domāju, ļoti jāvērtē, jo šobrīd mēs, piemēram, paļaujamies, ka ja sadales tīkls arī varbūt negūst tādu peļņu kā cerēts, ja, tad, piemēram, Latvenergo koncerni ietvarā tas nekā būtiski to neietekmēs, jo varētu teikt, viņiem ir kopīga, kā saka, saimniecība no kopīgās izpratnes. Noteikti, ka tas uzlabot sadarbību starp augstsprieguma tīklu un sadales tīklu, kas šobrīd ir problemātiska, tieši dēļ šīs te elektroenerģijas ražotāja pieslēgumu maksas, kas izrādās augstsprieguma tīkls saviem lielajiem ražotājiem, ir paredzējis daudzkārt mazāk šo te jaudas pieslēgumu maksu, un pēc tam viņi atdod šo jaudu sadales tīkliem. Pilnā apmērā par visiem jaudas pieslēgumiem kā par patērētājiem, bet tur arī būs šie te ražotāji arī nelielie, varētu teikt, mūsu izpratnē nelielie, bet varbūt tomēr lielie saules paneļu parki, kam faktiski ir daudzkārt dārgāk tad iznāk tie pieslēgumi. Tā ir saruna starp sadales tīklu un augstsprieguma tīklu, kas es ļoti ceru, man šodien būs labas ziņas, ka viņiem ir izdevies vienoties, kā viņi šo problēmu risinās. Jo no lielajiem saules parkiem kļūstot daudzkārt dārgākiem, tur jau ar to zaļo kursu tas īsti vienā solī arī. Tas neiet, un tieši tāpēc būtu jāspēj sadales tīkls apliecināt, ka viņi spēj atdalīt tās jaudas, kas ir patērētājiem no tām jaudām, ko viņi atdos saules paneļu parkiem vai vēja parkiem. Un tā kā tāds lavīnas efekts ziņas lasot, GASO arī paziņo par ieceri tarifu celšanai, un tas nozīmē atkal jau kādas jaunas izmaksas. Vai jums ir izdevies ar šī uzņēmuma pārstāvjiem runāt? Ar pārstāvjiem ne, bet es esmu pārunājis šo jautājumu ar regulātoru pārstāvju, un arī mūsu speciālisti ir izpētījuši šo tarifu celšanas gan pamatojumu, gan apmēru. Jāsaka tā, ka gāzes patēriņa straujais samazinājums un daudzu klientu aiziešana šobrīd no gāzes patēriņa, protams, samazina ienākums, par ko jāuztur infrastruktūru. Un GASO infrastruktūra ir strateģiska drošības arī infrastruktūra, un jautājums, ka šī infrastruktūra ir jāuztur kā drošības jautājums arī. Tas nozīmē, ka šīs izmaksas ir pamatoti. Protams, regulators vērtēs, cik pamatoti, kādos postaņos, un tā ir viņa kompetence un viņa metodika, bet tur tie
varētu teikt, pastāvīgie tarifu daļa, fiksētā daļa ir ap 20% pieaugums. Tas nav ne 70, ne 100, un mainīgā daļa ļoti dažāda. Mazajiem patērētājiem, kas regulāri patērē, ir pat nu, ļoti maz tā mainīgās daļas pieaugums. Tur lielāka ietekme būs noteikti uz tādiem sezonāliem patērētājiem, kas īstermiņā un daudz tērē. Nu, un pēc Jā, tam atkal ilgi netērē. Tas noteikti ir, kad uzņēmumi ir lauksaimniecība un tā tālāk. Tas nozīmē, ka nu, tā ir arī valsts ekonomika. Vai? Jā, protams, ietekme noteikti būs. Mēs tādā ziņā jāsaka, protams, tā ir ietekme, bet tā ir saprotama un redzama, kāpēc tā rodas. Jo... Šajā ziņā uz GASO nekādas... sarunas no valsts puses nebūs. Atļausiet, lai viss notiek. Nu, regulātors šobrīd mums saka, ka viss tur ir atbilstoši un ka viss ir saprotami un mēs gaidām, kāda būs. Publiskajā telpā izskanējusi kritika regulātora virzienā, ka iespējams tam pietrūkst kapacitātes, lai stātos pret lielajiem uzņēmumiem, pret to jaudīgajiem juristiem un rēķinātājiem. Vai jums ir bažas par to? Līdšanējā sadarbība par to neliecina. Man ir vienmēr atbildes uz visiem jautājumiem ir sniegtas ar pārliecību un visi aprēķini tiek kā saka, sagatavoti. Varbūt kapacitāte laika ziņā viņiem varbūt neiet tik veikli, kā nu, varētu teikt, ja vairāk šie tarifu projekti, kā mums bija arī siltumapgādē, ka tie tarifu izmaiņas nāca ļoti lielā daudzumā, tad vienīgās bažas un sūdzības bija par to, ka laika ziņā tas ir pārāk gari un ilgi un ka vajag ātrāk reakciju. Jā, vēl runājot par pašu dabas gāzes pietiekamīgi mūsu sezonā, jūs daudzkārt esat teikusi, ka pietiks šai sezonā. Es domāju, ka tā pozīcija ir tāda pati joprojām. Jā, jā. Bet tas lielais jautājums, un ko daudz eksperti saka, kāda būs nākamā ziemas sezona, jo nu, tur varētu būt daudz grūtāka situācija ar šo dabas gāzes krājumiem vispār visā Eiropā. Kāds ir ekonomikas ministrijas un valstās tālākās izstrādes gāzes uzkrājuma veidošanā? Šobrīd es domāju, ka mums nav pamatotas bažas arī par nākamo sezonu, jo ir Latvenergo ir ieguvis iespēju un jaudas Klaipēdas terminālā, varētu teikt, ilgtermiņa sadarbībai, un ir garantija, ka mēs varam caur Klaipēdas terminālu pamat vajadzības nodrošināt. Šīs drošības rezerves, ko valsts ir nopirkusi, ja šī ziema ir veiksmīga un viss notiek kā plānots, tad šīs drošības rezerves nekur nepazūd, viņas tiek glabātas arī drošībai nākamajā periodā. Nu, faktiski viss saprātīgāk to būtu darīt līdz desinhronizācijas risku beigām. Nu, kad mēs būsim sinhronizējušies ar Eiropas tīklu elektroenerģijā. Un līdz ar to mums nav bažas, ka mēs varētu neiegūt papildus nepieciešamo gāzes apjomu. Latvenergo strādā ar ilgtermiņa arī piegādes līgumiem, kas noteikti samazinās arī dabas gāzes cenu. Līdz ar to būs paredzamāka un stabilāka situācija. Jo, nu, Latvenergo ir mums arī lielākais dabas gāzes patērētājs gan elektroenerģijas ražošanai, gan viņš šobrīd arī Latvenergo šobrīd arī strādā kā tirgotājs un nodrošina mūsu uzņēmējus, kam ir nepieciešamība, tā kā Visi jautājumi tiek kārtot, un es domāju, būs labi. Un sarunas noslēgumā Saima vakar nobalsoja par jaunās klimata un enerģētikas ministrijas izveidu, un tas skaidri paredz, ka nu, tad ekonomikas ministrijai tā enerģētikas sadaļa būs jānodod jaunajai, jaunveidojamai ministrijai. Vai šobrīd jau top arī rīcības plāns, ko, kas, kā un kādā termiņā tiks darīts? Ir vienošanās kas būs tieši tās sadaļas vai varētu tās tie departamenti un tās resursi, kas tiks atdoti, nodoti tieši enerģētikas un klimata ministrijai. Sākumā noteikti speciāls turpinās strādāt ekonomikas ministrijas telpās. Mēs draudzīgi turpināsim strādāt blakus, bet tajā brīdī, kad būs atrasts risinājums arī saimniecības, kas saprot, tās būs vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas telpas un arī tehniskais nodrošinājums, lai nebūtu jāveido jaunas ne štata vietas, ne jauni tēriņi, tad noteikti šie darbinieki.